nemirstības ceļš. Sniegs bija snīdzis visu dienu un nakti. Balti izskatījās pasaule bez neviena traipa, it kā tikko būtu nomazgāta un sniega sudmalas mala vēl un vēl. Pirmais maliens bija iznācis tāds puspelēks. Zemē tikko pietika, ko kailumu apsekt. Tad nāca virsū otrs klājiens, mīksts un dzirksteļains, bet kad nokaisījās trešā sniega kārta, mīļā pasaulīte atgādināja lielu debesu spilvenu, uz kura dziļā laimībā varētu atdusēties daudzas galvas. Zeme gulēja tur apakšā netraucētā mierā un nedomāja par to, kas notika virspusē uz baltās segas. Turpat sprīdi tālāk uz kalnā šaipus apaļā bērza pudura, kas pavasaros gluži vai tūka saldās sulās, bija kas noticis. Kaut kas tāds, ko mute nespēja izrunāt, varbūt vienīgi vējš varētu izvaidēt. Tur stāvēja, līdz šim bija stāvējušas 3 egles, pēctecītes, kas cita citu bija pasaulē laidušas, savā azotē izauklējušas, egļu gudrībā ievadījušas. Pati mazākā vēl gluži sīks pastīdzējis egļuks. Aizvien mēdza cieši turēties mātei pie kuplajiem bārkstainajiem svārkiem, un aiz viņām abām visaugstāk kalnā, kā pati briedības mūžzaļajā sējēja, stalti slējās vecā egle. Sānu pie sāna bija stāvējušas 3 egles, bet tagad starp 2 būtnēm, starp 2 mīlestībām rēgojās strups celms. Un tas bija noticis laikā, kad zemē pāri klājās baltais sniega malums. Mazā eglīte pamodās no dīvaina trokšņa, šķiet tuvumā, kas brīkšķētu vai lūstu. Kamēr viņa saldi dusēja, sniegs viņu bija ievīkstījis siltā biezā sedzenē, vienīgi smailot cekulu atstājis laukā. Mazā trina un berzēja piebirušos plakstus, pacēlās uz pirkstgaliem, lai kaut ko saredzētu. Skatījās un brīnījās, aiz sajūsmas pat elpa izrāvās. Visa pasaule laistījās labestības gaismā. Bija nosnīdzis pirmdzimušais sniegs, tāds, kam tikai retu reizi ienākas graudi, jo cilvēki jau pašus pirmos dzinumus tūdaļ nobradā. Eglīte ielīgsmot sniedzās pēc tik ierastajiem bārkstainajiem mātes svārkiem. Gribēja arī viņai izstāstīt savu prieku, bet neizprotamā kārtā sataustīja tikai dīvainu tukšumu. Tur, kur aizvien bija stāvējusi viņas maigi glāstošā māte, tagad stinga neglīts strupulis. Kas tas tāds? Mazā eglīte bailēs iebriecās. Vecumāt, paskaties! Vecā egli ilgi klusēja. Mute sāpēs bija aizcirtusies tik cieši, ka nespraugā pavērt. No viņas garās klusēšanas eglītei kļuva baismi. Nelabā nojautā adatiņas sāka trīcēt. Kur māmiņa? Mazā drebēdam jautāja. Aizgāja. Vecā egle beidzot iesprauda sīvu vārdu. Aizgāja? Mazā nesaprašanā atkārtoju. Un patiesi, ja vērīgāk ieskatījās, sniegā varēja ieraudzīt pēdas, kas tālu aiztiepās projām. Vecā egle pacēla nolīkušo galvu, atmeta no pieres sirmos matus un savu sāpi serdē noglabājusi, lai sarūst tur, lai aprep, kā pati ar sevi sarunādamās stāstīja. Skaista bija mana meita, daļāka par visām eglēm, plašā apkārtnē, tāpēc jau cilvēka acs
to iekāroja. Citas bagātības man nebija viņai ko dot. Pārdalīju savu sirdi uz pusēm un iekāru viņai galotnē, lai spīguļo saulē, lai viss mēnesnīcā. Mūsu sirdis jau nav tādas kā cilvēkiem. Sārtā sulā rūgušas, viltīgas un iegribu pilnas. Egļu sirdis, zelta sēklām pildītas. Tik līdz vējš pašūpo, sēklas sāk skanēt 1000 mēlēs, modina cita citu lielajam gājienam uz augšanu, bet nocirta skaistuli, un mana dāvana palika neizsēta. Negaidot, vecā izslējās visā staltumā, un skatienu pret tālo ciematu pacēlusi dobļā balsīs sacīja: caur uguns loku maldu vizuļiem rotāta mana meita tagad dodas atpakaļ uz Šalkoniju. Uz Šalkoniju? Mazā nelaimīgi ievaicājās: vecumāt, tu taču stāstīji, ka no turienes vairs neatgriežas. Neatgriežamies, tur tikai no jauna tiekamies. Eglis smagi izdvesa un pastiepa zaraino roku, lai kaut ar pirkstu galiem noglāstītu mazo sētienīti. Kādu brīdi abas klusēja. Mazā Egle pārdomāja dzirdēto. Viņa atcerējās, ka reiz vecā māte lielā noslēpumainībā tika stāstījusi par zemi, kur koki un cilvēki un zvēri sadraudzībā bija dzīvojuši, līdz kamēr tiem mutē vēl nebija izaudzis kārais zops. Tāds, kas kož, plēš vai pat apēd cits citu. Tas bijis tālā senatnē, visu sēklu dusēšanas laikā, kad ne kokam, ne cilvēkam vēl nebija apaugusi apkārt miza, ne skaņa vai vārds toreiz neatsitās pret kaut ko cietu. Visa radība kā maigā pūsmā šalca. Vecumāt, pēkšņi iesaucās Eglīte, dosimies arī mēs uz Šalkoniju. Bērns, ko tu runā? Vecā iztrūksies, aprāja mazo un bažīgi palūkojās visapkārt, lai pārliecinātos, vai tūmā nav kāda atvērta auss, kāds nomalījies gājējs. Tevi jāaug lielai un staltai, jānes tālāk mūsu cilts dižanie tikumi, tevi jāpierieš savus klēpis ar auglības nastu, un tikai tad vecajai balss aizlūza, un viņa tik klusu sacīja, it kā zem bieziem apsagiem teikto būtu glabājusi. Reiz arī tev piezaksies vētra vai cirvja asmens, jo uz turieni, uz Šalkoniju ceļš ved caur vislielākajām sāpēm, cauri ugunsvārtiem. Un viņa ar zargalu aizsedza mazajai muti, lai tā mitētos iztaujāt. Sniega sudmalas tikām bija visu baltumu izmalušas. Visi 3 gaņģi bija tukši, vienīgi spārni. Vējam par prieku vēl kādu laiku griezās, saceldami gaisā dīvainu švīkoņi. Aizgāja. Mazā Egle nebeidz atkārtot un juta, ka bēdas kāpja aizvien augstāk un drīz aizkļūs līdz pašai galotnītei. Pēkšņi viņai iešāvās kas prātā. Kaut kas tik liels un noslēpumains, ko nevienam nedrīkstēja uzticēt, vismazāk jau vecai mātei. Viņa nolēma nogaidīt, kamēr uzlec mēnesis un taka kļūst gaiša kā dienā. Eglīte zināja,
kas spožās mēnesnaktīs vecā māte nokāpa dziļi savā iekšējā kambarī. Tur viņa netraucēti varēja izcilāt visas atmiņas, pārskatīt rādu rakstus, tur nogludināja sīkās un garās adatas, kas aug uz iekšu, un bieži vien līdz rīta svīdumam tērzēja ar feju un elfu vecmāmiņām. Un nebija arī ilgi jāgaida. Vējš pastūma sāņu smākoņu malu un apaļš mēnesis žirgti izripoja laukā. Sudraba vītnes dimanta pakariņi vien nošūpojās. Vecā Egle nomazgājās mēnesnīcā, pameta arī mazmeitai pa dzidrai mēnesis trūklai, tad ciešāk saraususi garos nokaranos zarus, nopūsdamās sacīja: es tagad iešu atpūsties, bet tu, meitiņ, tikām pagani zaķus, kas naktī slipo garām. Viņa pamāja mazajai, nolaida plakstus un pa dvēseles kāpnītēm lēni laidās dziļumā. Mazā Egle to vien bija gaidījusi, žiglā pāv kājas un pa iemītajām pēdām brīd projām. Kūliņoja un grima, bet uz priekšu tika, sniegs viņu turēja virspusē, tas gājēju negremzdēs, tas ir kā pastiept roka. Aiz uzkalna viņai pretī ļakotoja zaķu pāris. Ieraudzījuši Eglīti, tie milzīgā izbrīnā atsēdās kupanā, izbolīja acis un garās ausis līdz pakausim atklauduši vaicāja: uz kurieni tad tu? Eglītis savu noslēpumu nevienam nedrīkstēja izpaust, tāpēc tikai izvairīgi atžūžoja: uz turieni. Bet garauši jau no pusvārda saprata sacīto. Bailēs paliecās, acis uzbudinājumā vai no pieres izkrita. Bēdz, Eglīt, cilvēkiem šodien ir svētki, bet kad viņiem svētki, mums bēres. Jau cik egles nocirta un aizstiepa, un abi zaķi saskatījās, no acīm viņiem sāka birt īstas, gluži cilvēciskas asaras. Bēdz, Eglīt, ej atpakaļ! Un garauši aizļipoja, ko kājas nes. Tad jau pareizi vien būs, nesmu nomaldījusies, mazā nodomāja. Pašu ceļu aizgājusi māmiņa. Un viņa pa pēdām devās tālāk. Iztālēm jau vīdēja ciemata apgaismotie logi. Dūmi grīstēm vien griezās no skursteņiem laukās, skanēja skaļas un jautras balsis, suņi aiz gūtnēm rēja, neparasti trokšņi badīja Eglītei ausī. Noskumusi viņa noraudzījās, ka tīro caurspīdīgo sniegu cilvēki bija sabradājuši gluži pelēku, dubļainu, pa pirmdzimušo klājienu, staigājuši ar vakardienas kājām. Tikai uz vienas palodzes dzirkstīja paties baltums, it kā cauri rūtīm kāda laba būtne to būtu saglabājusi. Eglīte nemanīti piezagās tur, pakāpās uz trepju malas un pa logu ieskatījās iekšpusē. Uztraukumā no redzētā viņa gandrīz pamira un nedzīva būtu pakritusi, ja tikpat liels prieks nepieturējis. Istabas vidū stāvēja viņas māte, bet kāda viņa izskatījās. Tumši zaļie, bārkstainie zari, kuriem allaž mēnesis cauri slidināja sidraba pavedienus, un uz kuriem rīta un vakara zvaigzne pirms nodzišanas mēdz atpūsties, tagad viscaur bija nobārstīta ar plušķainu vati, it kā ārā dzīves sniega trūktu. Bet viņas garajos vīgajos matos sakārti spīdīgi bumbuļi un apvītuši āpolēni. Viņas māte, meža skaistulis, stāvēja šeit, izķēmota kā jogdare, kā nedzīva lelle, bet visvairāk Eglīti satriec tas, ka cilvēki māmiņai kājas bija pienaglojuši pie koka bluķa. Viņa nevarēja pakustēties, nevarēja aiziet. Mazā Egle iekāpa pa logu istabā, pieticēja pie nelaimīgās, bet šausmās sastinga. Viņas māte vairs nepazina savu bērnu. Tā svešādu, neredzošu skatienu raudzījās tālumā. Māmiņ! Mazā nelaimīgi sauca, taču ieplestās acis tik augstas un tukšas kā izsmelti avoti vērās kaut kur neredzamībā. Eglīte beidzot
saprata, ka viņas māte ir atstājusi šo neglīto atveidu, un viņas dvēseli tagad ir tālu ceļā uz Šalkoniju. Tur, kur Eglīte nespēja viņu ne panākt, ne atrast. Istabā neviena cita neredzēja. Stūrī bija iebīdīts nenokopts galds, apkrauts ar pustukšotām bļodām un šķīviem. Visu aizmirsta. Šeit stāvēja pazemotā meža meita. Mazā Egle Naski sāka raust nost no mātes kupliem zariem, vates pikučus, spīguļus un citus karekļus. Viņai sāpēja, grūti bija raudzīties šai māņu nastā. Piesteigusies pie palodzes, sasmiela plaukstās šīsto sniegu, kas tur bija patvēries, un viscaur nobārstīja zaļos skujas vārkus, vispēdīgi nolēma atbrīvot arī pienaglotās kājas. Kā dīvaina žuburaina statuja Egle brīdi stāvēja, tad salīgojās un nogāzās zemē. Bet krītot, kaut kas maigi ieskanējās, paukšķēdamas izsprāga zelta sēklas un sanēdamas aizripoja pa grīdu. Eglīte pārsteigumā sasita plaukstas. Tik daudz sēklu, vesels mežs, un tās visas tecēja laukā no pāršķeltās sirds, no tās pašas, ko vecā māte savai meitai bija iekārusi galotnē. To nedrīkstēja šeit atstāt. Tajā glabājās lielais augšanas noslēpums. Eglīte pieliekusies uzlasīja visas aizripojušās sēklas un sabēra atpakaļ vecās mātes sirdsmaciņā. Tad iespiedus to azotē tikpat klusi kā nākusi, izgāja laukā. Ciemata apgaismotie logi tikām bija apdzisuši. Ļaudis laidās dusā. Vienīgi suņi vēl kārpīja miegu ārā no sniega. Mazā Egle kādu brīdi stāvēja un ausījās, vai nu tā bija viņas pašas doma, ko sadzirdēja, vai Egļu cilts novēlējums, kas to lai zina, bet pēkšņi viņa nolēma. Iekaisīšu šīs sēklas cilvēkos, lai aug tur, lai izaug cauri cilvēku biezajai mizai, un kad egles sāks šaukt, varbūt līdzi tām iešalksies arī cilvēki. Tā viņa gāja un kaisīja līdz rīta svīdumam. Mēnesis turēja iedegtu lākturi. Daža sēkla krita uz akmens, cita vējam saujā, vairums tika sabradātas, bet tomēr bija arī sēklas, kas atrada savu zemi. Tikai, lai cik žēl, koki aug lēni, lēni.